Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai raidījums, kurš kalpos Latvijai, un studijā ir deputāta kandidāta uz 12. Saimu no partijas vienotība Zanda Kalniņa-Lukševits. Labdien! Labdien! Un no partijas No sirds Latvijai Valdis Lausks. Labdien! Labdien vēlreiz! Labdien visiem! Jūsu rīcībā ir arī telefons studijā. Ja gadījumā rodas kāds jautājums, pateicamies visiem, kuri ir atsūtījuši līdz šim jautājumus un kuri, zinot raidījumu tematu, jau mums ir iesūtījuši arī savus jautājumus vakar vēl vakarā gan tika saņemti, tāpēc centīsimies atbildēt. Tātad mēs runāsim šoreiz par to, kā Latvijas nacionālajām interesēm atbilst Eiropas Savienības fondu darbības programmas, protams, arī reģionu griezumā, bet vispirms varbūt sāksim ar atbildi uz dažiem jautājumiem, runājot par Eiropas fondiem, tā kā vairāk konceptuāli. Kāds no uzņēmējiem ir teicis, ka Eiropas fondu naudas piešķiršana tur uzņēmējiem īstenībā kropļojot konkurences vidi. Cik tālu tā varētu būt patiesība? Viņš gan to motivē ar to, ka uzņēmējs, teiksim, tas, kas dabū Eiropas naudu, viņš ir saņēma zināmu injekcijas dozu tādai stabilitātei un it kā naudas neatdošanai ātri atpakaļ, bet tas, kas ņem bankā kredītu, tam ir viss tas maksājums sloks kredīti. Cik tālu tas ir pareizi, cik tālu uzņēmējs varbūt domā aplam? Kurš? Lūdzu, es domāju, ka mēs varam uz to skatīties no divām pusēm. Teiksim, Latvijas uzņēmēji konkurētspēja Eiropas Savienībā un plašāk, un Latvijas uzņēmēji attiecības jau savā starpā konkurence Latvijā. Skaidrs, ka ir ļoti labi, ka mums pieejam finansējums, ko palīdzēt mūsu uzņēmējiem ieguldīt attīstībā, kas bieži vien ir tieši modernākas tehnoloģijas iegāde, lai varētu labāk konkurēt Eiropas Savienības līmenī ar citiem uzņēmējiem. Savukārt Latvijā savā starpā nav jau tā, ka to naudu kāds uzdāvinātu. Ir jāuzraksta biznesa plāns, labs pamatojums, ir pašiem jāpriekšfinansē. Ir bieži vien pārsvarā uzņēmēji ņem tieši kredītu, kur arī bankas tad izvērtē šīs biznesa idejas ilgtspēju. Un pēc tam no Eiropas Savienības tiek atgriezti līdz 50% finansējums. Tas ir veids, kā mūsu uzņēmēji var izveidot jaunas darba vietas un arī tā kā pāriet uz modernākām tehnoloģijām. Lauskungs. Es gribētu pateikt, ka uzņēmējam ir daļēja taisnība, bet pie apstākļiem, kad viņš paliek viens uz viens ar savu biznesu, un pie apstākļiem, kad ir no teorijas viedokļa, ir nule no valsts puses. Mūsu partija būtiskākais iezīmē tādu iedzinu kā aktīvs valstiskums. Tas ir tad, kad valsts nāk palīgā uzņēmējam realizēt savu ekonomiku, līdz ar to, ja mēs reģionālā griezumā skatāmies arī attīstīt reģionu līdz ar to. Ja? Un es gribētu pateikt, ka valsts, pirmkārt arī to, ka lielākoties funkcijas nodotas valdībai, ar šo uzdevumu netiek galā. Un līdz ar to, ja mēs runājam par valstiskumu, tādā gadījumā uzņēmējiem pirmkārt šeit jānāk palīgā gan valdībai, bet ļoti daudz arī pašvaldībām. Bet pašvaldībām, protams, ne tādā līmenī, kā pašreiz ir, jo pašreiz pašvaldības ir par maziņā, lai iet un redzētu kopsakarību savā reģionā un palīdzētu. Bet no otras pusītes, ko es gribētu pateikt vēl, ka uzņēmējam arī saņemot iespēju apgūt struktūru fondus, viņam ir vajadzīgs līdzfinansējums. Līdzfinansējums izvēlēt no tā, kur viņš atrodas 40-50% apjomā, un viņš šo līdzfinansējumu patiešām arī nevar dabūt, pat apgūstot struktūru fondus, jo Komercbankas, uzskatot, ka sevišķi ražošana ir ļoti riskants projekts sevišķi reģionos, to nedod. Un līdz ar to, ja mēs gribam nākt caur aktīvu valstiskam tādu iedzienu uzņēmējiem palīgā, protams, mums arī jāsaglabā Valsts banka, un ja tagad ir paredzēts septembra mēnesī privatizēt Citadeli, tad es uzskatāju, ir kļūda. Attīstot un vadot ražošu un ekonomiku ir jābūt svirām valsts rokās, un tur jābūt arī Valsts bankai, kas nāktu palīgā uzņēmējiem, saņemt kredītu un to vai caur struktūru fondiem, vai bez struktūru fondiem savu biznesu attīstīt. Kāds no mūsu skatītājiem gribējāt piebilst kaut ko vai? Piemēram, ka šogad tieši ražošanas attīstībai mūsu uzņēmējiem bija iespēja pieteikties un viņi apstiprināja vairāk kā 26 miljonu apmērā šos projektus.
konkrēts atbalsts, ko konkrēti uzņēmumi ir saņēmuši ražošanas attīstībai. Kāds no skatītājiem bija teicis tā, ka būtiskākais, lai saņemtu Eiropas fondu palīdzību, ir sakārtot labi papīrs, uzrakstīt perfektu biznesa plānu, bet un tam ir iespējas iegūt un vinnēt šo, teiksim, cīņu, kurš dabūs Eiropas fondu naudu nekā tam, kuram ir, nu, teiksim, uzņēmums, bet kuram nav tik perfekti sakārtot tie papīri. Cik tur ir patiesības tajā papīra un birokrātijas būšanā? Nu, pirmkārt, grāmatvedībai ir jābūt, protams, perfektai un ideālai. Un es domāju, uz to arī ir jāvirzās. Par projektu rakstīšanu tās ir īpašas prasmes, bet uzņēmēji pārsvarā jau piesaist arī ekspertus, lūdz palīdzību, tāpat tās arī Latvijas investīciju un attīstības aģentūra rīko īpašus seminārus, īpašus kursus uzņēmējiem, kur izskaidro, palīdz saprast, kā labāk sagatavot šos projektus, kā tiešām iegūt šo finansēm, jo valsts jau ir interesēta, lai tā nauda, ko esam no Briseles atnesuši, nonāktu pie uzņēmējiem vai, teiksim, citros gadījumos pie pašvaldībām un vislabākā veidā tiktu investēt un dot atdevi mūsu tautsaimniecībai. Es gribētu no savas pusītes pateikt, ka uzņēmējiem un arī reģioniem par labu var iet apstāklis, kad naudas līdzekļi tiek iezīmēti. Iezīmēt, izējot no teritorijas attīstības indeksa, izējot no citiem rādītājiem, kas ir būtis, tur var paņemt par piemēru vislabāk, protams, Somiju, kā Somija apgūst Kareli un tā tālāk. Un šeit no Latvijas piemēra par to, ka bija pozitīvi jēdzieni, kas nāk arī reģionu attīstība ekonomiskajiem uzņēmējiem. Tas bija gadu 10 atpakaļ, kad jaunais laiks, kādreiz nākot pie varas Repšas laika ietvaros, viņiem bija brīdis, kad bija iezīmēta nauda Zemgalē un Latgalē. Tur nedaudz summa 2-3 miljoni. Un Krupņikovs, tad viens no uzņēmējiem, kas bija pietuvināts Repšam un ar pretendentu uz politiķa statusu, viņš atteica, redz, cik labi, mēs tur attiecīgi tur Lūznavas tehnikumam iedevam 700 tūkstošu latu, lai viņi varētu attīstīt savu tehnikumu, audzēkņi, līdz ar to apgūst modernas tehnoloģijas, daudz konkurētspējīgi. Bet jautājums bija nevis tādēļ, ka jaunais laiks to gribēja iedot un tas nopelns no valsts puses, bet tādēļ, ka tā nauda bija patiešām iezīmēta un no Latgales viņa tālāk nevarēja būt. Vienalga tos 2 miljonus vai 3 vajadzēja apgūt Latgalē. Un tas ir viens no piemēriem, domājot par šodien dienu. Un otrs par šodien dienu. Es gribētu pateikt, ka vēlreiz akceptēju, ka valdība netiek galā ar attiecīgu uzdevumu, jo arī iepriekšējo periodu, kad mēs apgūvām struktūru fondus, līdzīgi kā pašreiz, naudiņa ieplūda Latvijā atbilstoši proporcija 1:4. Vienu latu devām, četru saņēmām pretī. Un kas notika? Visu šai laikā, neatkarīgi no tā, vai bija krīze, vai treknie gadi, vai pēc, reģioni ar katru gadu vairāk atpalika no Rīgas attīstības. Līdz ar to arī šodien ja mums vienkārši subjektīvi nozaru ministri teica, mēs gribam dalīt, mēs darīsim labu to, ko viņi teica visus iepriekšējos gadus. Es gribētu, lai mums tā subjektīvā nebūtu. Es gribētu vairāk sistēmiskumu pieeja pie reģiona attīstības, protams, arī pie uzņēmēja atbalsta. Attiecībā uz naudas iezīmēšanu reģioniem ir jāsaka tieši vienotības premjera Valdam Rauskas vadībā. Mēs izstrādājam un ir ieviesta šī Latgales attīstības programma, kas ir pierādījusi sev efektivitāti, kur tika speciālas programmas, speciāls finansējums, arī sakoordinējot starp nozarēm, teiksim, vides nozare, uzņēmēja darbības atbalsts, ceļu infrastruktūras sakārtošana, ir liela atdeve šai programmai. Gribētu. Un to redzot, vienotība arī savā 4000 zīmu programmā ir iezīmējusi, ka mēs uzskatām, ka ir nepieciešams izstrādāt šādas attīstības programmas arī Vidzemei, Zemgalei, Kurzemei un Pierīgai. Tātad specifiski mērķēti tieši tam reģionam, vislabākajā veidā izmantojot pieejamās finanses, tā, lai ir efekts un tā, lai pareizā secībā tiek darītas lietas. Latgales gadījumā mēs redzam, piemēram, ka uzņēmējdarbība ir par 9% straujāk augus kā pirms šīs programmas īstenošanas. Tāpat tās arī ir konkrēti redzams darba vietu izveides un tieši uzņēmēji ļoti pozitīvā atsauksme par šo programmu. Tas ir piemērs, ko mēs turpināsim arī ieviest citos reģionos. Jā, un šeit vienkārši paskatāmies. Virziens jums bija pareizs. Virziens. Bet realizējot šo virzienu, es gribētu pateikt paldies Dombrovskim, paldies Sprūžam, kas arī tajā laikā bija ministrs, bet izdarījāt drusku lāču pakalpojumu. Atbalstot Latgali, jūs principā pretnostatījāt Zemgalē, Vidzemē, Kurzemē. Jo, ja 90. Gadu sākumā, pēc visiem kritērijiem,
Latgale patiešām atpalika attīstībā dažādi no citiem reģioniem un Latgales un no Rīgas, tad pēdējos gados visos reģionos līdzīga situācija kā Latgalē visos. Un līdz ar to, ja mēs gribam domāt par Latgali, mums pirmkārt jāpadomā par Vidzemi, Zemgali un pārējiem, un tad, protams, automātiski mēs sistēmiski domājam arī par Latgali, tas ir normāli. Bet atbalstot un atzīstot to, ka darba vietu skaits palielinājas pieauga, vienalga paskatāmies iekšzemes koproduktu, kas radās šajā reģionā uz pret lielo koproduktu, uz vienu iedzīvotu, kurš radās, manām atpaliek. Plaisa vēl vairāk palielinājās. Jā, bet jūs jau arī tikko teicāt, ka, piemēram, jūsu partijā tie mērķējumi ir tagad arī uz citiem reģioniem. Tieši tā ir vajadzīgs aptvert visu Latvijas teritoriju, bet ir atšķirības uzņēmējdarbības, teiksim, vidē ir atšķirības arī infrastruktūrā, piemēram, Vidzeme un Kurzeme. Tādēļ specifiski mērķēti kopā ar vietējām pašvaldībām, vietējiem uzņēmējiem, izdarot vislabākās vietas tieši tam reģionam. Un, Lauskungs, jūsu partijas programmā arī visi mērķējumi ir uz visiem reģioniem tā vienlīdzīgi mērķēti, nav kāds īpaši izcelts. Bet es patiešām gribētu pateikt, es atkal labu vārdu dzirdu par infrastruktūru. Patiešām infrastruktūra vajadzīga uzņēmējiem vai zemniekam, vai pakalpojumu sniedzējiem, vai ražotājiem. Un infrastruktūras, diemžēl, uzturēšana, attīstība ar katru gadu kļūst Latvijai neizdevīgāka, ar katru gadu dārgāka, izejot no ka cilvēku skaits. Nu, varbūt vienotības viens no runas vīriem, Rungainis ir tāds, kurš pasaka, principā tie reģiona attīstība tur tā ir, kā ir. Līdz ar to es patiešām gribētu pateikt, ka nu, ar šo infrastruktūras attīstību, jā, tas ir jautājums, vai valsts grib ieguldīt infrastruktūru, kas palīdz. Jā, tas ir viens no palīgiem, domājot par nu, atbalstu uzņēmējiem. Mums ir arī tāds jautājums, varbūt nedaudz varētu teikt ķecerīgs, bet nu, kāds cilvēks ir teicis, ka viņa prāt vispār Eiropas fonda atbalsts būtu jādod tikai infrastruktūrai, tas ir arī elektrības piegādei, pievadei, tur ceļu sakārtošanai, lieliem, maziem, visus nozīmes ceļiem un teiksim, arī biznesa inkubatoriem. Tikai tiem, tas, kas dod labumu visai valstī kopumā. Kā jūs raugaties uz šādu iespēju, ka citiem tad neko, bet tikai nu, šiem virzieniem? Cik pirmkārt, ja mums ir vajadzīgi cilvēki, kas par šiem ceļiem brauks, šo infrastruktūru izmantos. Tādēļ es nedomāju, ka būtu pareizi ieguldīt tikai infrastruktūrā. Tieši tikpat svarīgi. Un es teiktu, pat vēl svarīgāk ir cilvēku zināšanas un prasmes. Tas, ko saka par darba spēku, tātad, ka ir jābūt atbilstošai kvalifikācijai. Tādēļ ļoti, ļoti svarīgi ieguldīt izglītībā. Gan skolu sakārtošanā, gan, teiksim, profesionālā izglītībā, gan augstākā izglītībā. Šis sektors ir tieši tikpat svarīgāks un vēl svarīgāks. Un ir šobrīd izveidota jau programma nākamajiem 7 gadiem, kur mēs redzam, ka ir tādās 4 ļoti vienādās proporcijās paredzēts izmantot šos līdzekļus. Kopumā 4,4 miljārdus ir paredzēts sadalīt, ka apmēram 24% būtu uzņēmējdarbības iniciatīvām, viss, kas ir saistīts ar tātad uzņēmējdarbības attīstību darba vietu radīšanu. 25% pašvaldību iniciatīvām, tātad vietējai infrastruktūrai tieši tas, kas ir vajadzīgs pašvaldībām. 24% nacionālām iniciatīvām, jeb tos, ko darīs valdība, taiskaitā izglītība, pētniecība, profesionālā izglītība. Un 27% transporta iniciatīvas, kas ir lielā mērā tieši šis ceļa infrastruktūra, ko skatītājs arī bija jautājis. Es domāju, ka tā ir pareizā proporcija, jeb zelta griezums. Uzņēmējdarbības, pašvaldības, transports un no valsts puses arī īpašu uzsvaru uz izglītību. Jā, jūs prāt, Lauskungs? Es domāju, ka mums izprast šīs lietas palīdz Eiropas parlamenta padoms. Latvija, kad Latvija gāja ieviešot eiro teritorijā savā, ka mums nozīmīgākās problēmas. Nu, pirmo viņi pateica ēnu ekonomiku, otrs pateica nevienlīdzību. Neviena varbūt sociālo nevienlīdzību, otrs varbūt tikpat nevienlīdzība reģiona attīstībā, teritorijas vienmērīga attīstība. Ja? Tā ir nevienlīdzība, uz ko vēlams mums no malas pasaka, kur mums ir problemātika. Ja? Un domājot par šo, es vēlreiz akcentu, es piekrītu, ka mums ir ļoti liela būt jēdziens uz infrastruktūras nostiprināšanu, attīstību, kas nāk par palīdzi, un gribētu atkal iemest akmentiņu valdības dārzā, ka valdība nevajag ar to nodarboties.
jo valdība atrodas ļoti tālu no tiem reģioniem. Valdība, lai ņemas ar Ukrainas, Krievijas krīzi, kā labāk Latviju pārstāt, daudzās citās vietās, kur tīri politiski jautājumi, kur šos pakalpojumus, kur labāk savus zemnieku zina, savus ražotājus, to jāzina pašvaldībā. Līdz ar to infrastruktūras uzturēšana, attīstība, savas teritorijas plānošana ir jādod pašvaldībām, un ja šodien ar daudzjādi kaut kādā ziņā drusku ir kaut kāds starposmas, tie plānošanas reģioni, tad vispirms pamēģināsim, lai nesagraut uzreiz, lai nenobaidītu cilvēkus ar reformām nepieciešamību to visu, tad pamēģināsim nostiprināt plānošanas reģionus, kas var tos jautājumus risināt, dodam šīs viņas funkcijas. Tikai, protams, no Vidzemes paņemam tās teritorijas, es atvainos no Rīgas plānošanas reģiona, noņemam tās teritorijas, kuras ir Vidzemes zemes, un sakārtojam šīs robežas, un sakārtojam šīs robežas, dodam šos uzdevumus plānošanas reģioniem. Ja viņi tiek galā kolosāli, ja netiek nākošo, tur jau uz plānošanas reģionu bāzes veidojam tās lielās pašvaldības, Latgali, Vidzemi, Kurzemi, Zemgali un Rīgu, dodam funkcijas, to skaitā savas teritorijas attīstība, to skaitā infrastruktūras uzturēšana ar attiecīgajiem, protams, nodokļu pārdali vai pašais gadījumā solīts pa solītīm ar finansējumu nodošanu no nozaru ministrijām pašvaldībai par nu, to funkciju, ko tā veic. Jūs domājat, ka valdībai nav jāiesaistās reģiona attīstībā? Tūlīt jūs to pabeigsiet, varbūt es liksim... tam, kurš atrodas to cilvēkam. Neliksim gaidīt mūsu skatītājiem. Lūdzu, jautājiet, jā. Labdien! Labdien! Visat, ko es kā pensionāre, atstādājuši vismūs grāmatībā 36 darba stāžu, un gribu teikt, man liekas, mums vispār, man liekas, nevienā valstī nav tik nepareiza pensiju sistēma, kā pie mums. Iedomājieties to savā laikā, kur iemaksā 5000, visu mūžu saņem 250 pensijā. Tāpat arī, pieņemsim, Austrija daudzās valstīs pārsvarā pensijas ir, ja visiem, tad visiem ir vienā, tad Amerikā, gan citur. Bet mums pēc miljonāriem, kāda visiem pensija Austrālijā tādiem miljonāriem, kā Bērziņa kungs valsts prezidents, nemaksā nekādu pensiju. A te mēs maksājam viņiem lielās pensijas. Un otram kārtam tas arī nav pareizs, ka mēs no pēdējiem gadiem paņemam maksājam pensiju. Mums ir ļoti pensiju sistēma kropla. Jā, paldies par viedokli. Vai jūs esat gatavi iedziļināties, pārmesties uz pensijas jautājumu attiecībā no savu partiju programmas? Es minimāli reģionu griezumā, minimāli. Neattīstot to domē, bet jūs pateikt, ka reģionu līmenī, tad, kad pēdējos gados bruka ekonomika saistība ar to, ka bija orientētos padomju savienību to visu, tad, protams, reģionos, ja bija zemkopība, tika likvidēti kolhozi padomju paju sabiedrības un tā tālāk, un ļoti daudz cilvēku palika bez darba un daudziem gadiem uz priekšu. Industriālais sektors bruka. Un līdz ar to, ja mēs runājam par pensijām, tad tieši reģionos cilvēkiem objektīvi vismazākās pensijas un objektīvi šodien viņam lielākā pretenzija, ka viņi arī nedraud tās lielās pensijas. Tāpēc, protams, uz pensijām izņemot visiem tiem maksājumiem ir jābūt atsevišķi valsts programmai. Jūs varbūt skats uz jautāto. Protams, kundzei ir absolūta taisnība, ka pensionāriem, tīpaši tie, kas dzīvo vieni paši, ir ļoti grūti iztikt ar esošo pensiju. Sasaistot ar mūsu šodienas tēmu, kā mēs varam palielināt pensijas, tas vienīgais ceļš ir, lai ir maksimāli vairāk labi atalgotas darba vietas. Jo tajā brīdī, kad mums būs labi atalgotas darba vietas vēl vairāk, valsts budžetā ienāks vairāk nauda, un šīs pensijas varēs tik katru gadu indeksētas un pieaugt. Līdz ar to, tā kā sasaistot ar struktūra fondu tēmu, jo gudrāk mēs izmantosim šos līdzekļus, spēsim panākt, ka ir labāk uzņēmējdarbība, labākas algas cilvēkiem, tas momentā atsauksies arī pensijās. Jā, un tagad jūsu pārtrauktais komentārs attiecībā uz Lauska kunga teikto par to, ka valdība, lai rūpējas par, teiksim, vairāk ārpolitiku un Ukrainu un varbūt nejaucas pašvaldību darbā, netraucē pašvaldībām strādāt. Jūs tur sākāt komentēt. Ar interesi klausījos, jā, ka cienītais kungs uzskata, ka valdībai nav nejāiedziļinās reģionos, tur es kategoriski nevar piekrist. Es uzskatu, ka valdībai ir jāstrādā roku rokā ar pašvaldībām, ar reģioniem, ir ļoti labi jāzina šī situācija, tas ir tas, ko mēs darām. Mēs esam pašvaldībās, mēs runājam ar pašvaldību vadītājiem, ar vietējiem uzņēmējiem. Un tad kopā ir jāveic šīs investīcijas.
jo arī šis te struktūra fondu plānojums ir veikts kopā konsultējoties ar uzņēmējiem, ar uzņēmēju organizācijām, ar pašvaldībām. Un tikai tā var vislabāko efektu panākt. Arī savienojot, teiksim, pašvaldību ceļus ar lielajiem valsts ceļiem. Ja? Tur ir jābūt tādai sinerģijai un kopīgam skatījumam. Atļaušos nepiekrist. Es nepiekrītu tādējādi, ka nevajag man it kā izraut no konteksta. Bet es, lai neizraut no konteksta, vēlreiz no teorijas. Katram pakalpojuma sniedzējam, tas ir valsts struktūra, pašvaldība, ir jāpilda tā funkcija, kura ir vistuvāk pietuvināta cilvēkam. Jo tuvāk pietuvināta cilvēkam, jo pakalpojums ir kvalitatīvāks. Līdz ar to nevajag valdībai līst funkcijās, kuru var veikt vai vietējās nozīmes pašvaldība vai reģionāla pašvaldība. Un, ja mēs runājam par pašvaldībām un arī, kas ir, jā, jo pašvaldība viens ir funkcijas, un šodien pašvaldības nav līdzvērtīgs partneris valdībai. Nu, nav. Tās mazās pašvaldības, viņas sēdēs pie nozares ministra sekretāres un gaidīs, uzņems viņu vai neuzņems. Tur ir tas tāds jautājums. Jā, un tālāk jau jāpārskat, ja mēs gribam, lai būtu līdzvērtīgi partneri, lai būtu līdzvērtīgi partneri. Protams, jāmaina Nacionālās attīstības plāns, jāatsakās no 21+9 modeļa, ko jūs tur piedāvājāt, izvērtējāt, un, jo pirmā līmeņa pašvaldības tāda veida apvienojot, saglabāt funkcijas, viņi līdzvērtīgāki partneri nekļūs, bet viņu kapacitāte būs vienalga nepietiekoša, lai nodarboties ar savas teritorijas ekonomisko attīstību. Tas ļoti būtiski. Ekonomiska attīstība, nevis kaut kāda cita funkcija, izglītība, kultūra, bet arī tieši ekonomiska attīstība. Es mums ir zvans studijā. Sveicināt, lūdzu, viedoklis, jautājums. Ot jautājums ir tāds. Es 60. Gadā aizgāju pensijā. Man 60 gadu. Un nostrādājot 60. Gadā jau bija 43,5 gadi. Un man pensiju paņēma no 96. Gada līdz 2000. Kā tas pa lietu var būt? Un man no 62. Gada visu laiku melorācijā es nostrādāju. Jā. Un 2000. Gada jau bija man 60 gadu un bija 43,5 gadi nostrādāt. Jā, labi, paldies par jautājumu, bet es domāju, godātais kungs, ka mēs pensiju jautājumam pieskarsimies vienā no nākošās nedēļas raidījumiem, kurš kalpos Latvijai, un tad būs tieši cilvēki, kuri atbild gan par pensijām šodien, gan par pensijām ieskicēs arī vīziju, kā viņām pareizi būtu jāprēķina, kādām tām jābūt, bet mēs turpināsim tomēr to uzdevumu iztirzāt, kas mums ir šajā reizē, un tas ir kā Latvijas nacionālajām interesēm atbilst Eiropas Savienībai. Fondu darbības programmas. Varbūt īsumā jūs gribētu vēl piebilst pieteikt tā, ko Laus kungs teica? Vai... Šis Nacionālās attīstības plāns, kas mums ir apstiprināts, šogad un šoreiz ir izstrādāts saulaicīgi pirms fonda plānošanas. Tad pa priekšu kopā ar pašvaldībām arī diskutējām ar uzņēmējiem, kam vajadzēs naudu, un tad sadalīju šo te finansējumu. Otrs par to, kuras pašvaldības un kā saņems. Piemēram, deviņām lielajām pašvaldībām ir plānots apmēram 230 miljoni, bet kopā pašvaldībām pat 1,2 miljārdi finansējums. Tātad ne tikai šīm te lielajām, kā minēja kungs. Un par piemēru, kā vislabāk var sadarboties valdība ar pašvaldībām, pavisam konkrēti. Piemēram, Līgatnes rehabilitācijas centrs, domāju, ļoti visiem zināma vieta, kas pieder pašvaldībai, viens no diviem rehabilitācijas centriem Latvijā, kas šobrīd, un šobrīd tas ir finansiālās grūtībās. Mēs jau varam teikt, lai pašvaldība tiek galā ar savām funkcijām, kā ierosināja, un no valdības puses tā rezignēt skatīties. Tā vietā mēs esam tikušies ar Līgatnes pašvaldības vadītāju Finanšu ministrijā, Ekonomikas ministrijā meklējuši kopā risinājumu, Liksim, rītdien jau piekdien būs tieši ekonomikas ministrijas ekspertu tikšanās Līgatnes rehabilitācijas centrā ar vietējiem cilvēkiem, lai atrastu veidu, kā šo centru atdzīvināt. Iespējams piesaistot finansējumu no struktūra fondiem, piemēram, ēkas siltināšanai, lai samazinātu izdevumus. Piesaistot investīciju ekspertus, kādā veidā atrast labāko veidu šī centra darbības nodrošināšanai. Un tas ir darbs, ko var izdarīt pašvaldība kopā ar ministrijām, kur ministrija ir atvērta, ieinteresēta un uz sadarbību vērsta. Tātad, runājot par sadarbību, jūs tā kā gribat šo sadarbību, tā kā īsti nav skaidrs arī man, teiksim, un es domāju daudziem skatītājiem, tā kā tās ietekmes sfēras, tā kā norobežot ar tādu stingrāku sienu un neļaut valdībai iejaukties vai kādā veidā nu, sadarboties ar pašvaldībām, kas ir. Es pirms gribētu pateikt tā, ka īsti
struktūra fonda apgūpa tiešām sāksies negarāk kā rudenī, tas nākošā parlamenta darbs. Strādāt pie nākošā ar parlamentam pie naudas līdzekļu apgūšanas ne tikai priekš Siguldas, bet arī priekš Vidzemes un citiem reģioniem. Protams, ir jāstrādā kopā ar nacionālo plānu. Un arī nacionālo plānu izvērtēšana, varbūt arī nākošā parlamenta darbs, un tiek uzskatīts, ka ir kļūda, tad kļūda ir nepieciešams labot. Un tad mēs to visu varam darīt. Un viens vēl, ko es gribu pateikt, ka viena no Latvijas problēmām, vai, nu, faktiski varbūt par traģēdiju es nesaukt, bet lielām problēmām, ka politiķi strādājot ar zinātniekiem, un viņiem jāstrādā ar zinātniekiem, bet viņi zinātniekus izmanto viņu pakalpojumu apmaksā. Nevis tādēļ, lai izanalizētu kādu no politiskiem lēmumiem, kuru jāpieņem, bet izmanto politiku, lai viņi paskaidrotu, pamatotu sabiedrībai, kāpēc šis pakalpojums tādā veidā tiek sniegt, un par to samaksā zinātnieki. Man jūs tas jāprecizē, jau šogad jā. Tiek izmantots Eiropas Savienības finansējums no jaunā perioda, jo šogad īpaši pātrinātā kārtā mēs investējam ceļos, jauniešu nodarbinātībā, veselībām, profesionālā izglītībā. Jau šogad 70 miljoni tiks investēti, programma ir jau apstiprināta. Ar tādu ziņu, tad arī mēs šoreiz beidzam sarunu, bet palika neatbildēt vairāk jautājumu, kur ir tādas mazas pretišķības starp nacionālajā plānā ierakstīto un arī Eiropas tām darbības programām. Bet saku paldies visiem par līdz sekošanu, paldies jums par atnākšanas raidījumu. Tiksimies kādā reizē nākamnedēļ. Paldies! Paldies.